Naughty America. Čau, te Niklavs, un šo es filmēju no Austrijas, jo Latvijā es nepaspēju vēl nofilmēt intro. Es galīgi par to piemirstu, tā kā noskaties, kā mēs šeit nonācām. Nešauj! Ko teikt? Dabondam heiter! Labi, mums jānovāc ir eglīti, un tad mēs jau lēnām mēģināsim sapakoties uz Austriju. Tā nav īsta eglīte, ko? Ko? Tāpēc viņai nebirds, ko jūs nost? Tev fake eglīte, nav forši. Liec viņu atpakaļ. Jā, viņas tā ko neredzē. Nav, nē! Nu, šitai var nodurt kādu. Ja domājies, kā viņa iztīties, ka viņa aizdedzina? Šodien mēs esam Havaju salās. Svinām mēs Ziemassvētku. Skaisti palma. Nu, spied! Labu tā revolēķis! Pagi. Tā eglītis ar 5 kilogramu. Nu, olā! Es jau mierīgi. Forši, pilnīgi nesalāvus potekļu sūcēju. Salāvus, ne? Nē. Dienīgs. Nu jā, labi, salāvus potekļu sūcēju, tagad salabo lūdzu. Nē, nu, tur jau meistars esi. Vajadzēja tev. Pārvērt. Noņemt eglu un izsūkt istabu. Eglai, kā tu nolauzi? Potekļu sūcēju saplēs. Labais. Strādā! Nu jā, skaistas zeķes man šeit, kā redzat jau. Austriju braucu! O jā, mēs braucam uz Austriju mazā. Beidz filmēt, cilvēk man visu laiku ir jāgriež tie kadri. Uzkarina tā, ka nekrit. No, no! Vai baiku bum bum tam tam, veiku bum bum tam tam tam, vai mesu bum bum tam tam. Mēs brauksim uz Austrāliju? Pēc cik ilgi laikums jābrauc ir? Nezinu. Kā tu nezini? Kur mēs esam? Polijā, jā. Nu, mūs apturēja robežsardze. Es tikai domāju, vai viņi pamanīja to kokainu no summa vai nē. Mēs esam Austrijā, beidzot, tikai ne mūsu galvmērķī, bet gan citā vietā. Mēs būsim mūsu galvmērķī pēc 2 stundām. Laiks izskatās tiešām superīgs šeit. Saulīts spīd ir diezgan silts. Nu, ko tu tur zodz? Ko? Ev! Ev! Ev, ko tu tur zodz? Ev! Pagaidu! Nu, paņem, nu, paēd! Nu, paēd! Mūsu transporta līdzeklis. Kas tai lādē? Kaut kā dārgum tur? Tas ir 5, we made it. Tā māja mums ir, ja? Ārā ir sniegs tāds, kā Latvijā, kad dzīvē nav bijis. Un tad ir mūsu piemērotie zabaki, apavī, sniegā bridamie. Jo, šis būs amazing. Pačkojam, kā domas ir mājiņa. Opiņā. Oh, pasties, kā tas skaists pots, nu. Ej, tu nost. 20 stundas nobraukt. Mums pat nebūs jāiet stulot. Mums ir izlietnē. Reāli, es tur varēšu pamīst. Sari. Labais. Paldies, kad noskatījies. Uzspied. Uzspied.